Šonedēļ Madonā pulcējas pasaules labākie orientieristi no 16 valstīm, lai cīnītos par vietu uz piedestālu. Jau ziņots, ka laikapstākļu dēļ pastāvēja šaubas par sacensību norisi, taču organizatoru komandai tomēr izdevās trasi sagatavot. Mums bija varianti, kad, ja nav sniega, viņš tika nests uz tām vajadzīgām vietām mežā, trasēs. Un tagad cauri nakti brauca ar sniega močiem un taisīja trases. Un, nu, kopgarums trasēm ir aptuveni 80 km mežā. Ļoti sarežģīts apvidus tehniski. Sacensību dalībniekiem jābūt drosmīgiem, ar ļoti asu prātu, ātri spēt norientēties un fiziski spēcīgiem. Faktiski trīs komponentes, kam ir jābūt, lai piedalītos šajās sacensībās. Sacensību pirmajā dienā madonietis Ritvars Ļepeškins sagādāja zelta medaļu Latvijai, kļūstot par Eiropas jauniešu čempionu sprinta distancē. Tas, ka šīs ir mājas trases, citiem varētu šķist, ka tas ir plus, bet manuprāt, tas ir tieši otrādāk, jo tas visu laiku jaudz galvu un tas vispār nepalīdz. Tu domā, ka zini tās trases, bet īstenībā ir kaut kas pamainījies un tas nav vispār variants. Gribētu tos nobraukt nākamās dienas tāpat kā šodien, tīri bez kļūdām. Un tad arī būs tas rezultāts. Savukārt par bronzas medaļu sīvi cīnījās Lūkas Siliņš. Diemžēl dažas sekundes izrādījās noteicošās, Lūkas atstājot 4. Vietā. Tā gāja labi, tomēr bija dažas mazas kļūdes, kas arī neļāva iekļūt trīniekājā. Distances vidū vēl biju 2., 3. Vietā, un tad pieļāva beigās vienu kļūdu aptuveni 15 sekundes, un tas arī neļāva pacīnīties par to trīnieku. Nākamajās dienās jau jācīnās par medaļām, jā. Stafetē arī vajadzētu cīnīties par uzvaru, jo diezgan stipra komanda. Visi trīs bijām desmitniekā, Latvijas jācīnās. Madonā pulcējas vairāk nekā 200 sportisti, un kā dzīst uzrunātiem, konkurence ir tiešām liela. Sekojot līdzi, kā mūsu sportistiem gāja, mēs labi varējām redzēt, kad bija tehniskas kļūdas. Diemžēl daudziem latviešu sportistiem diezgan viens etaps, viens kontrolpunkts nedavās rokā ļoti daudziem, un es gribētu teikt, ka ir kur uzlabot savu sniegumu. Tā kā mēs ceram uz veiksmi un izdošanos arī pārējās distancēs. Konkurenti stipri, jā. Tomēr līderis Ritvars, viņš bija diezgan liels atrāviens, bet tālāk tu tur diezgan tuvu tās divas sekundes. Tu tur aiz manis arī tur dažās sekundēs kādi trīs cilvēki. Tu esi konkurents diezgan stipri, jā. Mēs labi zinām šo situāciju, kas notiek politiski, kas nozīmē, ka, protams, ir arī sacensību dalībnieku lokas ietekmēts, bet geogrāfiski ir pārstāvēts gan. Tātad ir Amerikas Savienotās valstis, no Āzijas, Japāna, Kazahstāna, pārsvarā Eiropas valstis. Tā kā es domāju, ka ņemot vērā to geogrāfiju, ja, ka ziemas orientēšanās ir iespējama tur, kur ir mešs un sniegs. Tad es domāju, ka tas ir pietiekami labi. Konkurenti ir spēcīgi, taču šogad esmu vecākais savā grupā, tā ka man arī ir vieglāk nekā citus gadus iepriekš bijis. Kā arī ļoti labs pluss ir tas, ka daudz atbalstītāji gan startā, gan finišā. Ļoti labi atbalstīt var finiša taisnē tieši. No pēdējā punkta līdz finišam ir tieši vietas, kur stāvēt skatītājiem, kā arī vēl papildus sekot līdzi vai no televīzijas tiešraidēs, vai arī telefonā. Var redzēt GPS, kur mēs braucam, visu var redzēt. Un tad arī var gaidīt uz to finišu, kad mēs brauksim. Piektdien mači turpināsies ar garo distanci masu startā, savukārt sestdien un svētdien pēc čempionāta sacensībām stafetēs būs iespēja doties arī atklāto sacensību dalībniekiem. Ramons Zariņš, Aleksandrs Ezeriņš, RTV.